Mums kā Latvijas IT uzņēmumam ir teiksim, tā, kaut kādi strateģiski virzieni, kuros mēs darbojamies kā kompānija. Un viens no šiem virzieniem ir transporta joma, ir inteliģentās transporta sistēmas. Par pašu projektu ideju kā tādu, tas nav vienas dienas tā kā jautājums, vienas dienas darbs attiecīgi. Mēs patstāvīgi strādājam ar šīs te ITS jomas teiksim, pasūtītājiem un pie viņiem dzirdam dažādas teiksim, problēmas un izaicinājumus, ar kuriem viņi saskarās ikdienā. Līdz to mēs pakāpeniski ar laiku apaugam ar dažādiem, teiksim, dažādām vajadzībām, kas ir vajadzīgi šiem te galu pasūtītājiem. Vai tā ir pilsētas, vai tas ir valsts ceļi, vai satiksmes drošības organizācija, valsts policija, ceļu policija vai citi, kuriem attiecīgi ir nepieciešams šīs te inteliģentās transporta sistēmas, gan drošības jomā, gan arī ceļu satiksmes pārvaldības jomā. Kopumā mērķis tad savākt inteliģentas datus par satiksmi un organizēt satiksmes plūsmu labāk, drošāk, efektīvāk. Īstie varbūt lietotāji tai sistēmai vairāk būtu pašvaldības un citas vietas, kur šī satiksme tiek organizēta, varbūt arī valsts līmenī, kuras tātad ļaus šīm iestādēm redzēt, kas notiek pilsētā, ļaus pieņemt kaut kādus mērus, kas varbūt uzlabos šo satiksmu un redzēt arī rezultātus, vai šie mēri tiešām dod labumu. Un optimizēt to pilsētu vidi, varbūt izbūvēt jaunas stāvvietas, kaut kur plašākus ceļus tieši sašaurināt. Dzīves uzlabojums ir tas, ka ilgtermiņā palielinās pilsētas drošība un pilsēta kļūst labiekārtotāk un piemērotāk drošai un ērtai satiksmei. Tātad tiek samazināts vietas, kur ir negadījumi, tiek novērsts varbūt automašīnas, kuras nemāk uzvesties uz ceļu, viņas varbūt vairs netiek laistas uz ceļu un tamlīdzīgi. Tad platforma kopumā sastāv no veidiem, kā dati pie viņas nonāk, kā viņi tiek priekšapstrādāti, kā viņi tiek savākti kopā un tad dažādi moduļi, kas principā būtu piemērojami dažādiem lietotājiem. Varbūt policijai interesē vienu lietu, noskaidrot no tiem datiem pašvaldībai citu, vēl valstī vēl trešo lietu. Tad katrs no tiem var tad iegūt sev svarīgo informāciju jau atsevišķā veidā. Kas bija svarīgi, lai būtu salīdzinoši neliela teiksim, Latvijas pilsēta, kurā šobrīd jau eksistē kaut kāda infrastruktūra. Ar kaut kādu infrastruktūru saprotot, teiksim, nezinu, ir luksofori, ir kaut kādas kameras un cita veida infrastruktūra, lai mēs varētu šos te datus no tiem dažādiem avotiem kombinēt un izmantot tālāk mūsu teiksim, pētījumu vajadzībām. Šeit tiešām ļoti liels paldies Valmieras pilsētai, kas gatavoja to projektu pieteikumu, izrāda interesi, ka viņi būtu ar mieru sadarboties un sniedz apliecinājumus nepieciešamos, ka savā pilsētā viņi atļaus izvietot sensors projektu laiku un veikt mūsu eksperimentus. Inteliģentās transporta sistēmas mūsdienās mēs saskaramies aizvien vairāk un vairāk. Ceļi paliek aizvien digitālāki. Uz ceļiem parādās aizvien vairāk sensori, arī tepat pie mums Latvijā. Piemēram, parādās šīs mainīgās ceļzīmes digitālās, kuras var mainīt teiksim, reālajā laikā. Parādās fotoradari vai kaut kādas satiksmes drošības kontroles ierīces. Tāpat tās parādās elektroauto, kas faktiski braukājošs dators un braukājošs planšeti, kurā tehnoloģija ir krietni vairāk nekā parastajās teiksim, dīzeli darināmās mašīnās. Un viss šī infrastruktūra, kas parādās uz ielām, prasīs aizvien vairāk un vairāk sistēmas, kas pāraudzīs šo infrastruktūru, uzraudzīs un spējas sadarboties ar citām sistēmām. Līdz to mans uzskats, ka šis te ieguldījums, kas ir veikts, viņš noteikti arī noderēs vēlāk.